Lasījums no mūsu Kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Matejs 26. Nodaļā. Tad Jēzus kopā ar saviem mācekļiem nonāca vietā, ko sauc Getsemane, un sacīja: "Sēdieties tepat, kamēr es paiešu tālāk un pielūgšu Dievu." Viņš ņēma līdzi Pēteri un abus Zebedeja dēlus. Tad viņš sāka bēdāties un baiļoties. Viņš tiem sacīja: "Mana dvēsele ir satriekta līdz nāvei, palieciet šeit un esiet ar mani nomodā." Un nedaudz tālāk pagājis, viņš krita uz sava vaiga un lūdza: "Mans tēvs, ja tas ir iespējams, lai šis biķeris iet man garām. Tomēr ne kā es gribu, bet kā tu." Tad viņš nāca pie saviem mācekļiem un atrada tos guļam un sacīja Pēterim: "Tā jūs nespējat pat vienu stundu būt ar mani nomodā. Esiet nomodā un lūdziet Dievu, ka nekrītat kārdināšanā. Gars ir apņēmīgs, bet miesa vāja." Vēl otrreiz viņš aizgāja un lūdza: "Mans tēvs, ja šis biķeris man nevar iet garām, vai man tas nebūtu jādzer, tad vai notiek tavs prāts?" Un vēlreiz pienākdams viņš tos atrada guļam, jo tiem acis lipa ciet. Tos atstājis, viņš vēl trešo reizi gāja un lūdza ar tiem pašiem vārdiem. Tad viņš nāca pie saviem mācekļiem un sacīja: "Vai jūs vēl aizvien guļat? Redzi, tā stunda ir klāt. Cilvēka dēls tiek nodots grēcinieku rokās. Cilvēties, ejam, redzi, mans nodevējs nāk." Tā Kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Svētī mūs Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek, kā mūžīga patiesība. Āmen. Droši vien kādi no jums atcerās nesen televīzijā rādīto filmu Goodbye Lenin. Tā stāstīja, ka Berlīnes mūra krišana un viss, kas ar to saistījās, ietekmēja kādas austrumu Berlīnes ģimenes dzīvi. Filmas sāls bija tajā, ka visu šo notikumu laikā filmas galvenā varoņa Aleksa, māte Kristiāna, aktīva socialistiskās ideoloģijas cīnītāja, viņa visu šo notikumu laikā bija komā. Un, kad atmodās, kāds vecīņš jau bija pagājis, un tad ģimene centienos pasargāt viņu no šī te psiholoģiskā šoka par viņai pazīstamās pasaules bojājai, mēģināja radīt ilūziju, ka viss ir palicis pa vecam, ka joprojām ir pionieri un pa dārgu naudu var nopirkt trābantus, kurus jāgaida ilgus gadus rindā, bet lielo rietumvāciešu un viņa mašīnu piepūdumu Berlīnē viņa izskaidroja ar to, ka tie ir bēgļi no rietumiem, kas no skarbā kapitālisma bēg uz cilvēcisko sociālismu. Taču tas, ko es gribu norādīt saistībā ar šo filmu, ir, ka viņa, Kristiāna, Aleksa māte, šī sociālistiskā darba varona, bija arī tāda liela iesniegumu rakstītāja par visādām sociālistiskās realitātes nebūšanām. Ja esiet skatījušies to filmu, atcerieties, ar kādu kaismi viņa no slimības gūdes diktēja šos iesniegumus attiecīgām valsts un partijas iestādēm. Tas bija veids, kā viss tās nebūšanas varēja kaut kā tikt artikulētas un izteikts. Jo viens no nosacījumiem, lai cilvēka ciešanās kaut ko mācītos un nekļūt akli un kurvi arī pret citu cilvēku sāpēm, ir spēt par to, kas ar tevi notiek, runāt. Un tas nav vienkārši, jo ciešanas tieši tāpēc arī ir ciešanas, ka tās cilvēku noslēdz, apklusina. Būt ciešanās bieži nozīmē palikt vienam, mēmo cilvēku priekšā neievērotam, aizmirstam. Vācu teoloģe Doroteja Zelle raksta par mūsdienu sabiedrības nejūtīgumu un apātiju iepretī sāpēm. Bieži mēs uz citu cilvēku ciešanām raugāmies, it kā tās notika televizorā vai datorekrānā. Teoloģi runā par apātiju kā par īpašu realitātes uztveres veidu,
ar kuras palīdzību cilvēki mēģina dzīvot dzīvi, kurā ciešanas nav, kura ir ciešanu neskarta un nesasmērēta. Un viens no veidiem, kā šī apātija izpaužās, ir vienkārši par ciešanām nerunāt un pēc iespējas mazāk satikties un sadurties ar cilvēkiem, kuri tās piedzīvo. Nav vērts runāt par sāpēm, formulēt, kas tas ir, ko tu jūti. Nav vērts to visu izteikt. Tas ir garlaicīgi, tas viss nogurdinās. Mēs sāksim žāvāties. Viņa aizies no mums prom, kad mēs par to stāstīsim. Vārds ciešanas nāk no viena grieķu valodas vārda, kas šaurākā nozīmē patiešām nozīmē sāpes un ciešanas. Bet tādā plašākā tas ir tādas kaislības un dziņas. Un mums ir tā izjūta, ka Dievs ir pāri mūsu kaislībām un ziņām. Viņš ir tāds vairāk bezkaislīgs. Tā ir tāda mūsu dabiskā izjūta par Dievu. Tas ierastais priekštats. Kādreiz mēs arī tā sakam, ka Dievam mums nevajag, bet mums vajag viņu. Un tad es domāju, vai nav tā, ka tieši tāpēc, ka tas dabiskais Dieva priekštats ir tāds apātisks un bezkaislīgs, tāpēc mēs vecā derībā saduramies ar vienu citu Dievu. Ar tādu kaislīgu, afektīvu, dusmīgu, emocionālu, jāpat varētu teikt tādu traku Dievu, par kuru ebrejs saka, ka viņš ir pāri visiem šiem bezkaislīgajiem pagānu elku dieviem. Un vai arī ne tāpēc vārds elks parasti mums asociējās ar vārdu statuja, jo tas ir kaut kas bezkaislīgs, neizkustināms, nedzīvs, neemocionāls. Ja tāds dieviņš, kuram viss mūsu sāpes un afekti ir kā pīlai ūdens, tāds brīvs no visiem iekšējiem, ārējiem traucējumiem, nu kā tāds liels pasākums, kurš tik iet savu gaitu un vai tur kāds ģīpst vai aizrijas vai kādam tiek nozagts maks vai kāds tur nokritis vai kāds raud vai smējas, nu pasākums notiek tā vai tā, to nekas nespēja ietekmēt. Un man kādreiz ir bažas, ka varbūt bieži arī mūsu galvās ir vairāk šis nevis bibliskais Dievs un tādā ziņā tas kaislīgais un arī Kristus, šis Dievs, kurš jūt nogurumu un sāpes, bet tas antīkais, tas filozofu Dievs, kurš bezkaislīgi redz visu, kas ir, kam neko nevajag, un ja arī mēs viņam lūdzam, tad jau viņš darīs to, ko viņš gribēs, un ja viņš negribēs, tad mēs varam tur lēkāt apkārt, cik mēs gribam, tam nav nekādas jēgas. Bieži liekas, ka šis apātiskais Dievs pat tiešām bieži ir mūsu galvās un mūsu sirdīs. Kaut arī ir tik skaidri redzams, ka viņš ir to gan vecā, gan jaunā derība mums atklāja, ka viņš ir pretrunā ar tā bibliskā Dieva kaislībām, ar Kristus ciešanām, izsaukumu, svāpēm, vientulību, nāvi, dusmām, mīlestību, prieku. Ciešanām ir jāatrod savu valodu, un viņām ir jātop izteiktām, arī no pašu cietēja puses. Cietējiem ir jātiek pie vārda, citādi posts viņus satrieks vai apātī norīs. Un tajā filmā tas notika, ka tur varēja rakstīt tos iesniegumus. Bet tas var notikt arī citādi. Kādā formā tas varbūt nemaz nav tik svarīgi. Galvenais ir tikt pie vārda, jo tas, kam nekad netiek dots vārds, pamazām kļūst par nelaiķu. Jo bērējs, piemēram, nelaiķis ir vienīgais, kuram netiek dots vārds. Un ciešanas grib, bet nedrīkst padarīt cilvēks par dzīviem nelaiķiem. Vien tāda klasiska un tradicionāla izpausmes forma, kādā cietēji visos laikos ir tikuši pie vārda, ir lūkšana, runāšana ar runājošo Dievu. Saruna tieši tāpēc, ka lūkšana nav monologs. Saruna ar kādu, kas tā vai citādi sarunājas ar tevi. Un šāda saruna ir arī Jēzum, Getsemanes dārzā. Saruna, kas viņu maina. Saruna, no kuras viņš iziet citādāks nekā tas, kurš viņš iegāja tajā sarunā. Jā, Getsemanes dārzs, eļas koku dārzs ir kļuvis par simbolu tam, ko cilvēks sāpēs izcieš. Tas ir kļuvis par baiļu un agoniju tēvu. Un evaņģēlija dažādā veidā izpauž Jēzus pieredzi Getsemanes dārzā. Mēs dzirdējām stāstu no viena evaņģēlija, bet piemēram Lūka vēl
piebilst, ka eņģēls Jēzus stiprināja. Jēzus lūkšanas saturs ir, vai šis biķeris iet viņam garām. Taču Dievs klusē. Tieši tāpat kā bieži cilvēku stāstos par lūkšanām. Jēzus paliek viens arī pēc atkārtotiem saucieniem un kviedzieniem. Viņš paliek viens ar savām nāves bailēm, savu neprātīgo cerību un apdraudēto dzīvi. Arī viņa draugi, kā mēs dzirdējām, ar kuriem kopā viņš ceļoja un dziedināja, ar kuriem kopā viņš tika citu uzņemts un arī vajāts, ar kuriem kopā viņš izdalīja savas domas un savu dzīvi, arī viņa draugi nereizi nepaliek ar viņu kopā šajās lūkšanās. Viņi guļ, aizmiguši kā bērni, kuriem viss ir kļuvis pārāk garvaicīgs. Lūkas gan piebilst, ka viņi ir aizmiguši no bēdām. Var jau būt, ka tā tas ir iespējams. Taču var arī būt, ka ar to kaut kā mēģina mazināt to skarbo realitāti, ka arī mācekļi, Jēzus vistuvākie mācekļi, ir daļa no nodevības un atstātības, ko Jēzus piedzīvo. Jo viņi guļ, kad viņi Jēzum ir vajadzīgi visvairāk. Un tādā ziņā Jēzus piedzīvo to pašu, ko piedzīvo daudz cietēji. Vai daudz draugu bija tiem, kas atgriezās mājās no Sibīrijas izsūtījuma? Vai daudz draugu bija ebrejiem, kas bija pasludināti ārpus likuma nacistu laikā? Nē, cilvēki pa vēto naski pirka viņu atstātās mājas. Nesveicinājās ar 37. Gadu upuru tuviniekiem, Un naktīs guvēja tīri mierīgi, kaut arī zināja, ka apkārt braukā mašīnas ar uzrakstu maize, kas nemaz nebija domāts maizes, bet gan arestantu pārvadāšanai. Taču evaņģēlija aicinājums, Jēzus aicinājums ir palikt nomodā. Palikt nomodā ar tiem, kuri ir nāves bailēs. Un šis evaņģēlija aicinājums ir tik grūts un sarežģīts, tāpēc, ka mūsu dabiskā reakcija uz cilvēkiem, kas ir nelaimē un postā, ir pavisam citādi. Mēs gribam norobežoties, mēs gribam uzcelt kādu valni, mēs gribam dzīvot no ciešanām brīvu dzīvi. Mums ir patīkams labāk tāds Dievs, kurš nespēj ciest. Tāpēc Gedzimans dārza notikumu mēs varam gan saprast, gan arī pārprast. Un pārprast mēs varam divajādi. Vispirms lasot šo stāstu, ir kārdinājums redzēt Jēzu kā varoni. Jo tas ir kaut kā tā mulsinoši, ka Jēzus baiļojās, viņš piedzīvo šausmas, viņš bēdājās, viņa sviedri kā biezas asins rit zemē. Un tāpēc arī šo epizodi pēc tam centās kaut kā mīkstināt, piemēram, 4. Gadsimta beigās kāds bīskaps rakstīja, ka Jēzus raudāšana Gedzemanē, Un arī viņa raudāšana par Jeruzālem ir tāpēc, ka viņš baidījās zaudēt to, kas viņš ir. Taču no šodienas skatu punktu tieši baiļošanās, tieši spēja baiļoties, tieši spēja bēdāties ir viņa būtība. Jo cilvēks bez spējas baidīties un bēdāties ir nejūtīgs un apātisks. Viņam nav izjūta par to, kas ar viņu notiek un kurā brīdī kāda situācija kļūst draudīga. Dzīves cilvēks ir tas, kurš baidās. Tā ir dzīvības zīme. Ja cilvēkam nav baiļu, tad no tāda cilvēka jābaidās, jo viņš ir spējīgs uz visu. Un bieži vien tie, kas ne no kā nebaidās, bailēm pakļaut citus. Rainers Marija Rilke ir uzrakstījis tādu dzejoļu Eļas koku dārs. Un tajā viņš raksta, ka Jēzus neiznāk no Gedzemanas dārza tāds varonis. Kurš šticis ar visu galā. Rilke raksta, pēc tam sacīja, esot atnācis eņģēls. Kāpēc eņģēls? Atnācis nevis eņģēls, bet nakts, kas vienaldzīgi purināja koku lapas, bet mācekļi atdusējās savos sapņos. Eņģeļa vietā atnāca nakts, nevis neparasta nakts, bet tāda kā simtiem līdz šim. Aizmiga suņi, aizmiga akmeņi, un bēdīgie un visi, kas gaidīja, līdz atkal atausīs rīts. Pāri šim dārzam Rilkes vārdiem runājot klājas kāda apātija.
Jā, kādas bezjēdzīgas kustības, nakts purina koku vapas, un visi gaida, ka tas bezjēdzīgums un tas apātisms, tas beigsies. Un vienīgais, kam ir kāda nozīme, ir pašu cietēju sāpes. Jā, šīs sāpes Jēzus Ģetsemanes dārzā mēģina iegūt divas lietas. Vai tēvs viņu pasaudzē, un vai cilvēku viņu atbalsta. Un tāpēc, ka tas nenotiek ne tā, ne tā, viņš piedzīvo gan šajā naktī, gan arī tai sekojošajā dienā savu krustā sišanu visā pilnībā. Un viņa sauciens pie krusta, mans Dievs, kāpēc tu manis atstājis, ir patiešām īsts. Un to ir svarīgi vēlreiz uzsvērt, ka šis izmisums sauciens ir īsts, tieši tikpat īsts, kā daudz citu cilvēku šāda veida saucieni viņu ciešanās un sāpēs. Tas nav tikai vecais Ādams, kas tur kristotā sauc, kā to teica Augustīns. Tieši tas, ka viņš neatrod Dievu un ir viens, savieno Kristu ar mums visiem un ar visiem cilvēkiem, kas cieš, un ar visiem, kas ir vienaldzīgi pret šīm ciešanām. Otrs pārpratums, lasot šo stāstu, varētu rasties, kad mēs redzam vai gribam redzēt, ka Jēzus sāpes un ciešanas ir kaut kas ārkārtīgi vienreizais, kaut kas ļoti, ļoti īpašs, pilnīgi atšķirīgs no citu cilvēku sāpēm. Tas ir tā kā Mel Gibson filmā, kur Jēzus tiek siss tā, ka visiem ir skaidrs, ka tikai viņš to var izturēt. Citi pārējie būtu jau beigti pirms viss krustā sišana sāks. Tiek labprāt runāts un uzsvērts, ka Jēzus ir ciets vairāk nekā visi martīri. Viņam kā Dievam bija jācieš daudz vairāk, jo viņš apzinājās savu varenību, lielumu un spēku. Viņš bija tik augsts, ka savu pazemojumu izjūt daudz briesmīgāk, daudz sāpīgāk. Taču varbūt Jēzuma interesi nebija ciest vairāk, bet gan ciest tā, kā cieš visi cilvēki. Un cita starpā viens no veidiem, kā rodas apātija pret ciešanām, ir, ka mēs sākam ciešanas salīdzināt. Nu, kas tad tev tās par ciešanām? Tas jau nekas nav. Re, kā tam tur bija. Tas, kas notiek ar tevi, nemaz neuztraucies. Un rodas apātija, rodas nejūtīgums. Jēzus ciešanas nav neatkārtojamas, taisn otrādi. Viņa ciešana nosvēpums ir tajā, ka tās ir atkārtojamas. Tā var notikt katram. Jā, tur, kur cilvēks mirst, tur, kur cilvēks cieš sāpes, tur ir valdz šī izjūta un pārliecība, ka Dievs tevi ir atstājis, un tu esi palicis viens. Ģetsemanes stāsts mums apraksta šo Jēzus ilgstošo staigāšanu šurpu turpu no lūkšanas vietas pie guļošajiem mācekļiem un atpakaļ. Jēzus trīs reizes atkārtotā lūkšana ir kā sauciens, kas sasniedz savu virsotni un tad atgriežas pie mācekļiem, kur nespēja panest šo lūkšanu un šo saucienu, šo Jēzus staigāšanu un vaidēšanu. Viņu miegs ir kā tāds nejūtīgums, par ko mēs te jau runājam. Un ties, kliekšanu uz Dievu nav iespējams viegli izturēt. Cilvēka izmisuma nav iespējams izturēt. Arī Jēzus izmisuma. Jo viņa izmisums ir īsts. Viņš ciešanās piedzīvo Dieva atstātību. Viņš jūtas cilvēka atstāts un nodots. Tas, kas dzīvē deva iepriekš jēgu, ir kļuvis par neko. Viņa izmisuma pieredze ir īsta. Jēzus pieredze Ģetsemanē. Jo jebkura izmisuma pieredze, ka tava dzīve vai dzīvība tiek apdraudēta, viņa izraisa sašūpošanos attiecībās ar Dievu. Tāpēc, ka Dievs ir mūsu dzīvības un dzīves avots, un tad, kad mūsu dzīve ir apdraudēta, tad tas neizbēgami mums sašūpojās šī saita ar šo avotu, jo mēs nesaprotam. Taču Ģetsemanes dārzā notiek vēl kaut kas. Pašās beigās. Kādā brīdī mēs piepeši redzam, ka Jēzus nevis atkal un atkal atgriežās savā lūkšana vietā, atkal un atkal lūdz un sauc, bet kādā brīdī mēs, pat lasot šo tekstu, mēs tā sajūtam kādu spēku. Viņš saka, nu pietiek,
celsimies un iesim, stunda ir klāt. Un te mēs jūtam, Jēzus akceptē šo apdraudējumu, kas viņu gaida. Ciešanu biķeris piepeši kļūst par spēka biķeri. Un viņš nevis pazaudē, bet viņš pārspēja bailes. Un vienā brīdī viņš ir citādāks. Jēzus akceptē to, kas ir un kas notiek. Viņš apliecina realitāti, viņš apstiprina realitāti. Un tajā brīdī, kad ciešanas tiek apstiprinātas par tavas dzīves realitāti, parādās gaisma. Tāpēc, ka Dievs ir realitātē. Katrā realitātē ir klātesošs Dievs. Katrā realitātes gabaliņā. Viņš nevis rada daudz ko no šīs realitātes, bet viņš ir klātesošs realitātē. Un tāpēc vienīgais ceļš, kā iegūt viņa spēku patiesi, ir šo realitāti, to, kas ar tevi notiek, pieņemt un apstiprināt, nevis pamosties no nepatīkamas realitātes un redzēt, ka viss ir kaut kā brīnumaini sakārtojies, bet pamosties šajā realitātē un mīlēt to. Nevis mazohistiski mīlēt ciešanas un iedomāties, ka tās ir nepieciešamas vai kaut ko saprast, vai mēs kļūtu labāk cilvēki, ka tās ir mums uzlikts par kaut ko to vai par kaut ko citu, bet mīlēt realitāti, kurā ciešanas ir iespējams. Nevis tiekties pēc tādas realitātes, kur ciešanu vairs nav vai vēl nav, jo es laikam zinu tikai vienu tādu realitāti, kurā ciešanu vairs nav un tās nosaukums ir nāve. Bet gan mīlēt realitāti, kurā ir iespējams, gan ciešanas, gan arī prieks. Mīlēt nevis izciest, panest un izturēt. Un manuprāt, tieši šī mīlestības realitāte, kas varbūt ir pats būtiskākais, kā mēs varam izteikt to, ko mēs Jēzū redzam, viņš mīl realitāti, viņš mīl šo pasauli. Tas viņam ļauj palikt nevis sabrukušam savā lūkšanu vietā, izmisumā, bet celties un iet tur, kur veda viņa ceļš un tur, kur mūs katru veda mūsu ceļi. Ja ir kāda realitāte, kurā vienmēr atspīd gaisma, šajā realitātē klātesošs ir Dievs. Un reizē viņš ir šī vislielākā realitāte. Un kādā brīdī tas vairs nav stāsts par to, kāpēc Dievs pieļauj to vai kaut ko citu. Mēs piepaši apjaušam, ka visas mūsu runas par Dievu ir tukšas, ja Dievs nav kopā ar mīlestību un žēlstību. Stāsts nav nebūt tikai par Dievu. Jo runa ir tikai un vienīgi par Dievu un mīlestību. Un varbūt tur nemaz nav neviens un pa vidu. Dievs ir mīlestība un žēlstība, un bez mīlestības un žēlstības neviens nevar pretendēt saukties par Dievu. Un pieņemt savu dzīvi, kā tā ir, mēs varam tikai tad, kad mēs šo mīlestību un žēlstību, kad mēs viņai uzticamies, kad spējam mūsu dzīvi mīlēt. Līdzīgi tāpat kā ar cilvēku. Mēs spējam pieņemt cilvēku ar visu, kas viņš ir un kāds viņš ir, un tad, kad mēs to spējam, tad mēs apjaušam, ka to arī nozīmē mīlēt. Jēzus akceptē savas ciešanas, jo mīl Dievu. Viņš mīl šo realitāti, kurā ir iespējams sāpes, un atsakās šai realitātē uzlikt savus nosacījumus un noteikumus. Jo patiesībā tikai tad, kad mēs pārstājam uztiept otram cilvēkam savus nosacījumus, kurus viņam jāizpild, vai mēs viņu mīlēt, tikai tad, kad mēs atsakamies no šiem nosacījumiem, mēs sākam viņu pa īstam mīlēt. Un tieši tas pats notiek ar realitāti. Tajā brīdī, kad Jēzus neuzliek šajā realitātē nekādas nosacījumus, šī mīlestība piepaši parādās kā vēl nekad. Līdzīgi kā tas ir ar bērniem. Vecāki mīl savus bērnus, jo viņi pieņem viņus tādu, kādu viņi ir. Jo tas mums šķiet pilnīgi saprotams, ka mēs nevaram atlasīt savus bērnus no kaut kāda labāka komplekta. Mēs nevaram atlasīt viņus no kādiem sliktākiem. Mēs nevaram viņus samainīt, ja mums piepaši liekas, ka tur tomēr kaut kas nav. Vai viņus kaut kā ieprogrammēt uz to, ko mēs gribam, vai viņos, kā viņi dzīvo.
Un man liekas, ka vecāka mīlestība pret saviem bērniem ir šī metafora mīlestībai uz realitāti. Jo šīs abas nāk no Dieva, gan bērni, gan visa realitāte. Gedzemanē Jēzus pilnībā apliecina mīlestību šo realitāti. Mēs jau to esam redzējuši iepriekš evaņģēlijos visos notikumos viņa mācībā, bet tur Gedzemanes dārzā tas viss tiek pabeigts. Pilnībā tiek apliecināta šī mīlestība. Viņš to pieņem visā pilnībā ar visu tās postu un tumsu. Viņš apliecina savu mīlestību pret visu, kas ir. Tā ir ticības apliecināšana, ka visa, kas ir centrā, kodolā ir kaut kas neiznīcināms un nemirstīgs. Ciļākajā nozīmē nemirstīgs. Tur ir tā lielā lieta, kuras dēļ tu vari arī mirt. Un tas, ko mēs redzam Jēzu Gedzemanes dārzā, ir bezgalīgi tālu no tā, ko mēs varētu saukt par tādu patiku pret ciešanām. Šī patika rodas tad, kad mēs padodamies tādam Dievam, kurš mums liek ciest, vai kāds būtu iemesls. Bet Jēzus padodas šai realitātei, kuras vidū ir Dievs. Viņš mīl Dievu, kas ir šīs realitātes kodolā, un tic, ka šai bieži vien biedējošai, nesaprotamajai, tumsas pārņemtajai īstenībai ir kāds kodols un dziļums, kas ir stiprāks par to visu, kā šī realitāte izpaužas. Gedzemanē Jēzus ciešanas izlaužās kliedzienos, lūkšanā, bailēs nāves sviedros. Viņas vairs nav mēmas. Gedzemanes dārzā viņš vēl nav kā avs, kas apklusus padevusies saviem cerpējiem un tikai pieņēms visu, kas ar viņu notiek un notiks. Viņš ceļās un iet. Viņš vairs nekliedz. Viņā paceļās kāds pilnīgi cits spēks. Dievs ir viņā un vienlaicīgi viņa atstājas, jo viņš ir Dievs, Kristus ir Dievs. Tāpēc ceļš no Gedzemanes uz Golgātu ir atvadīšanās no cerības izdzīvot. Šajā ceļā mūsu skats novēršās no visvarenā Dieva uz cietēju pašu. Tas, ko Dievs ir atstājis, pats kļūst par Dievu. Tāpēc Jēzus nemirst kā bērns, kuru tēvs ir atstājis vienu, un šis mans Dievs ir patiesībā dzemdība, sāpa, kliedziens. Viņš un Jēzus ir viens. Un tas nozīmē, ka Dievs nav nedzer krustā sitējiem, nedzerī kaut kur apātiskās debesīs, viņš ir kopā ar upuriem. Viņš ir cietējā, viņš ir Jēzū, jo viņa mīlestība nav kaut kāda vispārēja, bet viņa ir konkrēta. Jā, Dievs neko nevar vērst par labu vai nebijušu, realitāte ir kāda tā ir, taču šīs realitātes vidū mēs varam piedzīvot kopā ar mums ciest spējīgo un ciešanām mūsu ciešanām atvērto Dievu. Vai tas ir maz vai daudz? Nu, varbūt tam, kas sapņo, ka kāds uz paplātes mums atnesīs perfektu pasauli, tas nav neko daudz. Bet varbūt tiem, kas domā, ka Dievam nav citas rokas kā mūsējās, tas ir ļoti daudz. Jo piepieš mūsu rokas ir arī Dieva rokas, un mūsu rokās ir Kristus spēks. Un arī mēs, tāpat kā viņš, kādā brīdī ceļamies un ejam to ceļu, kas mums katram priekšā. Ceļu, kurā reizē ciešanas tiek pieņemtas un kurā mēs tām pretojamies. Āmen.